Labdien, skatītāji, labdien, partiju pārstāvji! Šoreiz debatēs uzklausīsim deputāta amata kandidātu redzējumu par topošā Preiļu novada nākotni. Tātad jaunajā Preiļu novadā turpmāk būs apvienoti līdzinējie Preiļu, Aglonas, Riebiņu un Vārkavas novadi. Administratīvais centrs būs Preiļu pilsēta. Preiļi atrodas pašā Latgales vidienē un ceļā līdz Daugavpilī, Rēzeknē, Jēkabpilī jāpavada aptuveni stunda. Gandrīz 18 tūkstoši jaunā novada iedzīvotāju intereses pārstāvēs 15 deputāti. Par šīm vietām cīnīsies 135 kandidāti no 8 partiju un apvienību sarakstiem. Uz vienu deputātu vietu konkurēs 9 cilvēki. Šodien ar savu piedāvājumu vēlētājiem debatēs startēs un savus kandidēšanas mērķus 30 sekundēs izklāstīs Inga Zalāne no KPVLV tirdzniecības uzņēmuma SIA 180 direktora lūdzu. Labdien, man sauc Ilga Zalāne un esmu dzimusi un augusi Preiļu pusē. Pēc 20 gadu dzīves esmu atgriezusies savā dzimtajā novadā un redzu, ka Preiļu novads varētu kļūt par vienu varenu, spēcīgu novadu. Un tieši tāpēc es esmu šeit, lai dalītos un dotu savas zināšanas, pieredzi, deksmi un enerģiju, lai veidotu varenu Preiļu novadu, lai attīstītu un sakārtu. Paldies, vārds Evaldam Vilcānam no partijas Saskaņa. Viņš ir cilvēks ar novada domas deputāta un nāmu apsaimniekošanas pieredzi. Lūdzu jūsu 30 sekundes. Labdien, esmu dzimis un audzis Vārkavas novadā, strādājis un turpinu to darīt Preiļu novadā, dzīvoju Riebiņu novadā. Līdz ar ko man ir zināmas visas šīs novadu problēmas un iedzīvotāju vēlmes. Tāpat, kā jūs teicāt, esmu novada domes deputāts, līdz ar ko man arī ir pieredze pašvaldības darbā. Un līdz ar ko es esmu arī izvirzījis un ceru, ka kļūšu par jaunizveidotā novada domes deputātu. Paldies! Paldies! Vārds nākamajam Pēteris Rožinskis no Nacionālās apvienības Visu Latvijai Tēvzemē brīvībai LNNK. Pēteris Rožinskis ir līdzinējais Riebiņu novada domas priekšsēdētājs. Lūdzu, laiks atbildēja 30 sekundes. Kandidējot, es esmu par jaudīgu un plaukstošu Preiļu novadu, kur Riebiņiem, Aglonai, Vārkavai, Preiļiem būt līdzvērtīgiem attīstībā un sadzirdēts būtu katrs. Mans pamatmērķis ir strādāt, lai jaunajā Preiļu novadā cilvēki justos vajadzīgi, piederīgi un atbalstīti. Mm-hmm. Paldies! Nākamais Ārijs Vucāns no apvienība iedzīvotāja, Latvijas reģiona apvienība jaunā konservatīvā partija. Ārijs Vucāns ir uzņēmējs, SIA Ārka Preiļu valdes priekšsēdētājs, nodarbojas ar konditorijas izstrādēm ražošanu, ir Preiļu novada domes deputāts. Lūdzu, laiks jūsu mērķu izklāstam. Labdien! Teritoriju un attīstības indeks skaidri norāda, ka Preiļu novads ir kļuvis par vienu no straujāk regresējošiem novadiem visā valstī, no 63. līdz 66. gadiem nokrītot uz 83. gadu šogad. Mēs to tiešā veidā sasaistām ar vadības kvalitāti, ar vadības konkurētspēju. Un ja mēs gribam kaut kādā veidā aptvērt šos negatīvos procesus, jāmaina pamata noteikumi, uz kuriem Preiļu novada dome, jāpārkārto plānošanas darbs. Par to mēs esam iestājušies. Jā, paldies. Lauris Pastars no Latvijas attīstībai, viņš ir Preiļu novada domes labklājības pārvaldes direktors. Lūdzu. Labdien. Preiļu novads jaunas izaicinājumas priekšā, no jaunā liekam pamatus transportu, kā mūsu iedzīvotāji dzīvos turpmākajos kādos. Daudz laba darba ticis paveikts arī līdz šim administratīvi teritoriālā reforma mums strādā plašākā mērogā, objektīvā, lai cilvēki ikdienas cīvēji saņemt visu nepieciešamo pēc ikdienā. Un es atpēc, lai piekrītu spēcīgu Preiļu novada pašu vēlēšanās sarakstu, kurā pārstāvu dažādu speciālu.
Paldies pārējiem pie Āre Elste no Zaļo un Zemnieku savienības. Āre Elste ir nama apsaimniekošanas firmas Sijā Prodev 24 projektu vadītājs, pašreizējā Riebiņu novada deputāts. Lūdzu, vārds jums. Labdien! Man personiski piedalīšanās vēlēšanās ir atbildība pret maniem vēlētājiem un iesaistīto darbu turpinājumu citā kvalitātē, citā mērogā. Zaļo un Zemnieku savienības prioritātes Preiļu novadā ir padarīt efektīvāku novada izpildvaras un pašvaldības kapitāla sabiedrību darbību, lai mērtiecīgi attīstītu jauno novadu. Pastarpināti noteikti pašvaldībai ir jānodrošina visi priekšnoteikumi, lai darba vietas radītu pirmkārt ražošanas, lauksaimniecības un turismu uzņēmēji. Tāpat izaicinājums būs izveidot kopēju komunālās, sociālās kultūras un turismu pakalpojumu produktu kompleksu Preiļu novadā stratēģiju. Paldies! Nākamā ir Maruta Plivda, pārstāv Latgales partiju, jauno vienotību. Maruta Plivda ir līčinējā Preiļu novada domas priekšsēdētāja, apsūdzēta par dokumentu viltošanu, apsūdzībai nepiekrīt. Lūdzu, uzklausīsim jūsu kandidēšanas mērķus. Latgales partijas jaunās vienotības sarakstā ir komanda, kurā ir atbildīgi, godīgi, zinoši un cilvēki ar pieredzi gan pašvaldību darbā, gan nevalstisko organizāciju darbā, gan arī daudzi strādā dažādās uzņēmējdarbības nozarēs. Mēs turpināsim iesāktos Eiropas Savienības projektus, lai radītu jaunas darba vietas, sekosim, lai būtu sakārtoti lauku ceļi, lai sakārtoti daudz dzīvojamā māju iekšpagalmi, nosiltinātas ēkas, ir svarīga visa novada līdzsvarot attīstība. Paldies! Bija uzaicināta arī Latvijas sociāldemokrātiskās strādnieku partijas pārstāvji, taču viņi aicinājumam neatsaucās un debatēs nepiedalās, bet mēs turpinām ar jautājumu par Preiļu attīstību. Topošajā novadā bez Preiļiem, kur ir divas vidusskolas un viena ģimnāzija, vēl pašlaik ir trīs vidusskolas. Kompetencēs balstīt izglītību virzās uz to, lai nokomplektētu vismaz divas pilnas paralēlās klases, kur atbilstoši jaunajam mācību saturam. Skolēni varētu padziļināt gūt zināšanas vismaz divos mācību virzienos, nodrošinot skolotājiem konkurētspējīgu atalgojumu. Izglītības un zinātnes ministrijas nostādnes nosaka, ka vidusskolas klasēs novados ir jābūt vismaz 40 skolēniem. Riebiņu vidusskolā šajā mācību gadā ir 33 skolēni, Vārkavas 26. Kāda ir jūsu pozīcija, vai apvienotā Preiļu novadā izglītības kvalitātes vārdā nākamajos gados būtu jāoptimizē skolu tīkls? Lūdzu, atbildēt laiku 45 sekundes un sākam ar Evalda Vilcāna sakāmo. Paldies. Manā skatījumā uz šo brīdi ir jāsaglabā visas mācību iestādes. Ja nebūs skolas novada pagastos, tad arī nebūs turpmāk dzīvības. Paldies. Paldies. Vārds Ārijam Bucānam. Labdien. Izglītības pamatsistēmas pamatmērķis ir, lai katra nākamā paaudze būtu gudrāka, labāk izglītota, tehnoloģiski attīstītāka par iepriekšējo. Tas ir virs uzdevums. Un izejot no tā, no mūsu situācijas, ir jāsaka, ka skolotājs šobrīd kļūst par daļēji atklinātu profesiju. Un lai cik uzmanīgi mums arī nebūtu jāskatās uz šo optimizācijas procesu, es domāju, ka tad mums būs kopīgi jālem par jaunu vidusskolu struktūru. Lūdzu, Pēters Rožīnskis. Manuprāt, Riebiņos vidusskola esošajā līmenī ir vēl darboties spējīga. Mums arī materiāla tehniskā bāze ir kvalitatīva, un mēs esam spējīgi un pārliecināti, ka Riebiņu vidusskola vēl var pastāvēt. Kā skola, kur ir zaļa. Paldies. Laura Pastar, vārds jums. Paldies. Viennozīmīgi, šeit ir jāpaļaujas restoru viedokļa. Viņš strādā labu izglītību pārogu un noteikumus aicināt un izvērtēt esošo situāciju. Mums piekasam redzējumu. Gribu teikt, ka nav normāli, ja pa vienu maršu brauc trīs skolē noteikumus, tad viņi paņem bērnus uz dažādām skolēm. Nav noteikumi, nav arī noteikumi. Paldies, Āre Elste. Kāds ir jūsu viedoklis? Jā, paldies par jautājumu. Noteikti atbalstu vidusskolas saglabāšanu esošā Preiļu novadā.
uzskatu, ka šās vidusskolas nodrošina pietiekošu mācību kvalitātošā līmenī, atbilstošu kompetencijām, atbilstošu jaunam ietvaram. Noteikti tā izšķiršanās jaunajai dotai, noteikti arī vecāki, noteikti arī logi, kādā šajā skolās mēs spēsim izglītības kvalitāti piedāvāt attiecīgi tā, lai bērni būtu konkurētspējīgi stājot arī savu skolās. Un izšķiršanās arī būs par to, kā optimālāku skolas un dolāk jaunās ģimenes, kuras veidus savas līdzes un valsts skolā. Paldies, mums gan nedaudz savienojam problēmas ar ārēlstu, bet turpinām ar Marutu Plivdu vārds jums. Jā, paldies. Pamatskolas izglītība noteikti jānodrošina pēc iespējas tuvāk dzīves vietē, un ļoti svarīgi ir kvalitatīva izglītība jaunajā novadā. Tas, ka mēs apvienojamies visi tagad kopā, protams, vairāk šie skolēnu autobusi nebrauks pa vienu ceļu, droši vien būs viens virziens visiem kopā, nevis trīs autobusi pa vienu ceļu. Un līdz ar to šeit ir jāiet visiem kopā. Un pats svarīgākais ir skolēns, viņa izglītības kvalitāte, un ļoti ir svarīgi arī izcili pedagoģi. Materiāla tehniskā bāze Preiļu gan Velsa gimnāzijā, gan Preiļu pirmajā pamatskolā ir ļoti augstā līmenī, pateicoties Eiropas Savienības projektu atbalstam. Un turpinām ar Inga Zelānes sakāmo. Jā, izglītība pilnīgi noteikti ir viena no vissvarīgākajām jomām, un, protams, ka tas ir arī pamats mūsu nākotnē, bet es esmu par to, lai izglītība būtu kvalitatīva, un mans mērķis ir vairāk veidot kvalitāti, nevis koncentrēties tikai uz esošo skolu saglabāšanu, tāpēc pieļauju, ka varētu būt pieļaujama reorganizācija. Paldies par viedokļiem, bet tagad ir iespēja komentēt vai iebilst konkurentiem. Laiks 30 sekundes un arī atbildei uz kritiku arī 30 sekundes. Šoreiz sākam ar Pēteri Rožinski un pasakiet, kuram konkurentam jūs savu repliku adresējat. Lūdzu. Saistībā ar izglītību, ar Riebiņu vidusskolu. Manuprāt, jūs iestājāties par to, lai skolēnu skaita dēļ šo skolu likvidētu, vai kā jūs uzskatījāt Zalānes kundze? Nē, es katrā gadījumā nenosaucu nevienu konkrētu skolu par to, ka tā būtu jāatvidē. Es vairāk akcentēju par to, ka ir jāveido kvalitatīva izglītība. Bet mākslīgi elpināt ar skolas, ka tas nav pareizi. Ilgtermiņā tas mēs drīzāk zaģējam tādu kopas, kura paši ir savižā. Bet mans mērķis nav samazināt tiešām. Labi, paldies. Turpinām ar Āriju Vucānu komentāru, kam to adresējat. Es šeit neredzu nevienu nepareizu viedokli, bet nu, padomāsim, kādā virzienā mums virzīties. Pedagogu algas apmaksā valsts, savukārt infrastruktūra un apkalpojošo personāls. Tas viss ir uz pašvaldības budžeta pleciem. Līdz ar to es pieļauju, ka mums ir jāvirzās uz efektīvu modeli, kur mums būs pēc iespējas vairāk skolotāju, bet pēc iespējas mazāk no šiem izdevumiem aizies ar izglītību tieši nesaistītām jomām. Tas arī viss. Jūs šo repliku kādam adresējat, vai tās ir? Tās ir manas pārdomas, kāds ir virziens, kurā jādodas. Labi, tad vārds Laurim Pastaram. Kas jums sakāms un lūdzu adresējiet savu komentāru kādam? Es tā pats kā ievērķu šārīs minējās, es nekādu nevienam nadrisēt, bet faktiski mums noicēt. Vai jūs uzklausīt tekstu par viedokļus, ieklausīties un arī kopīt, ka tas ir izcinājumi tālāk, ka izglītības sistēmā kopīt jaunā novadā. Atvainojiet, es nesadzirdēju, jūs kādam adresējāt vai ne? Nē, es... Labi, paldies. Tā, turpinām Āris Elsts, kas jums sakāms?
Es varu tikai vēlreiz piebilst, mums ir jāskatās, cik būs pašvaldība pašpietiekami, cik būs atļaus budžeta līdzekļi, lai mēs uzturētu šo te skolu tīklu, bet noteikti es nepiekrītu, ka centralizēti valsts varētu noteikt šos te kritērijus, un mums būtu jārīkojas sekojoši, drīzāk otrādi, mums būtu jārīkojas tā, lai radītu šos te apstākļus un radītu iespējas, lai cilvēki atgrieztos veidot ģimenes un būtu šo te skolēm skaits pietiekoši izglītību iestādēs. Lūdzu, Marota Plivda, vārds jums. Jā, man ir jautājums Ārijam Vucānam. Kā jūs skatāties uz tām skolām, kurās ir internāti pašlaik? Nu, domāju, ka mēs esam tik bagāti, lai turpmāk uzturētu trīs internātus. Par to, kā mēs organizēsim šo sociālu daļēju funkciju, tā mums jālēm visiem kopā, bet tas, ko piedāvāju, kur mums tiešām būtu jāvirzās, tas ir skolotājs, ir pamalīts šīs izglītības sistēmas centrā, kā galvenā figūrā, kuru tad mēs arī veidosim šo izglītības kvalitāti. Paldies, Inga Zelāne, laiks jūs komentāram. Jā, pateicībā es īsti nevaru uzdot jautājumu nevienam citam kolēģim, bet vienīgais manā savas puses varētu piepilst to, ka efektivizējot šo te skolu tīklu, iespējams, ka mums izdodās izveidot ekonomikas zinātņu centru, kas ir arī mūsu programma, un es uzskatu, ka tas būtu ļoti, ļoti svarīgi, un nemazāk svarīgi. Mūzikas skola, sporta skola, tieši ekstrakto zināt, jo centri, jo prāti mums ļoti vajadzīgi. Paldies, un noslēdzam šo sadaļu ar Ēvalda Vilcāna sakāmo. Lūdzu. Paldies. Man nebūtu kāda replika, bet es vairāk laikam pievienojos Marotas Plivdas teiktajam, ka tieši pamatizglītība ir jābūt tuvāk šī audzēkņa dzīves vietai. Bet ja nu tagad pienāks brīdis, ka tiešām būs jāpieņem kaut kāds lēmums par skolu optimizāciju, tikai ļoti rūpīgi izvērtējot visus plusus un mīnusus. Un tikai tad pašvaldība pieņems lēmumu par vienas vai otras skolas slēgšanu vai, teiksim, šī profila vidusskolas vai atstājot uz pamatskolu maiņu. Paldies. Un kolēģi, ļoti slikti kaut kas pēdējā laikā ir ar dzirdamību. Nevar saprast, ko runā kolēģis. Ja drīkst, man beidzot ir replika. Vai Vilcāna kungs, zinat, cik bērni tiek vesti pamat izglītību no Preiļiem uz salas skolu? Vai tas ir tuvāk dzīves vietā? Es tikot jums teicu, ļoti slikti ir dzirdamība un nevar saprast, ko runā. Varam vēlreiz atkārtot komentāru. Un... Es ne jau komentāru, es ļoti slikti dzirdu, ko kolēģis saka. Tīri. Es runāju ar kolēģi. Tehnisku kaut kādu iemeslu pēc. Labi, ir problēmas, bet turpināsim tālāk. Turpinām ar Preiļu iedzīvotāju jautājumu. To uzdos Aija Vanaga, biedrības Preiļa izglītotāja Latvijai, vides reģionālā resursu centra vadītāja. Lūdzu video. Komunālie pakalpojumi ir svarīgi katrai pašvaldībai. Gribētu uzzināt jūsu viedokli, vai atkritumu apsaimniekošanas tarifs Preiļos ir pamatots. Un kāda būs jūsu rīcība? Ja 18. maija tiesas lēmums būs iedzīvotājiem labvēlīgs un noteiks, ka šis atkrituma tarifs ir nepamatots, un ko jūs darīsiet, kā iespējamie nākamie pašvaldības vadītāji, kuriem būs jāpieņem lēmums vai pārsūdzēt tiesas spriedumu jau citā tiesā, vai atmaksāt iedzīvotājiem pārmaksāto summu, un vai vērtēsiet, un ja jā, tad kā pašvaldības kapitāla sabiedrības Preiļu saimnieks atbildību šajā jautājumā. Paldies! Jā, tātad jautājums, kā tiksiet galā ar samilzošo atkritumu apsaimniekošanas problēmu, atbildēja laiks līdz 45 sekundēm, arī Vucāna, kas jums sakāms. Nu, šajā jautājumā savu viedokli es jau izteicu ar balsojumu, balsojot pret tarifu paaugstināšanu.
Un šobrīd administratīvā tiesa ir apmierinājusi prasītāju prasību, atcēlusi domas lēmumu. Gribu uzsvērt, ka tas ir tiesas lēmums, nevis viena cilvēka viedoklis, tagad mūrnieka kungs. Līdz ar to viennozīmīgi ir jāatmaksā cilvēkiem pārmaksātā nauda. Un jāizsako visam tiem lēmuma pieņemšanas mehānismam, skatoties gan no tā, kādi darbinieki un kādu motīvu vadīt virzīja šo lēmumu. Un iedzīvotājiem, protams, būtu arī jāpaskatās, kuri deputāti par to balsoja. Secinājumus izdarīsim pēc tam. Paldies. Laura Pastara, kas jums atbildē, atbildams novadniecei? Tā noteikti izmantosim iespēju nepārskatīt šo lēmumu, tiesas lēmumus. Tāpēc tam jāskatās, vai viņi tā būs cilvēkiem iedzīvotājiem atmaksa. Un arī jāskatās, kāpēc tā pieņemt tās lēmumus. Bet noteikti nepārskatīt. Lūdzu, arī Elst. Noteikti būs jāsagaida tiesas spriedums šajā sakarā un būs jāizpilda lēmuma sadaļa. Ja būs šī nauda jāatmaksā iedzīvotājiem, tad noteikti tas būs jādara. Bet pašvaldība šo tarifus apstiprina ne tikai atkritumiem, bet arī apkurei un citiem komunālajiem pakalpojumiem. Un es uzskatu, ka turpmāk šis tarifs, ko sagatavos iepriekšējais saimnieks, noteikti būtu jāskatās dziļāk, kāds ir pamatojums, kāda ir dokumentālā bāze, kādas ir izmaksas, tā lai mēs izpratu nākotnē, par ko mēs tieši balsosim, lai nepieļautu tādas kļūdas nākotnē. Tātad es esmu pār caurskatāmu budžetu un lēmumu sagatavošanu gan no preļu saimnieka puses, gan no pašvaldības puses. Paldies, Maruta Plīvda, kāda būs jūsu atbilde? Ir tā, ka mums atkrituma apsaimniekošanas tarifs ir viens no zemākajiem Latgalē. Un, ja mēs paskatāmies, tad Daugavpilī cilvēki pārmaksā kaut kur pa trīs reizes vairāk par atkritumu izvešanu, tāpat Līvānos divas reizes. Un, ja šī prasība tika iesniegta tiesā, tad pašvaldība arī cīnīsies līdz galam, un mēs iesniegsim arī noteikti arī kasācijas prasību. Un es uzskatu, ka, protams, ir jāvērtē, ka varbūt kādas tika pieļautas kļūdas, bet kopumā atkrituma apsaimniekošana Preiļos norit ļoti raiti un iedzīvotāji ir apmierināti. Paldies, Inga Zalāne, vārds jums. Lēmums, ka šie tarifi ir bijuši pārāk augsti, tad mēs noteikti nepārsūtētam šo lēmumu. Un uzskatu, ka atbildība jāuzņemās gan deputātiem, kuri par to balsā, gan Preiļu saimniekam. Un, ja būs jāatmaksā naudu, mēs noteikti paldies. Evald Vilcāne, jūsu laiks atbildēji. Jā, paldies. Es tīri un ļoti īsi. Kā jurists es nevaru komentēt tiesas spriedumu, kurš nav stājies likumīgā spēkā. Paldies. Paldies. Un ko atbildēs Pēters Rožīnskis? Man šķiet, ka šis notikums ierāda to, ka līdzinējā Preiļu nodome ir strādājot, vadot pašvaldību, ir bijusi galžām problemātiski, jo redzot, ka 8-7 deputātiem pozīcija pret opozīciju cīnoties, nav spējīgi arī izsināt reāli problēmas pilsētā esošās. Un šis tiesas spriedums pierāda to, kā ir noticis šis lēmums par labu iedzīvotājiem, par nepamatotu noteikto tarifu. Un es domāju, ka ja tiesas spriedums būs tās, tad pašvaldībai ir jāatmaksā iekasētā nauda par atkritumu apsaimniekošanu. Paldies, bet tagad pārējām pie nākamās sadaļas. Trīs kandidātiem būs iespēja izvaicāt kādu no konkurentiem. Jautājumu varat uzdot vienam no sāncenšiem. Jautājumam laiks viena minūte un atbildēji arī laiks viena minūte. Laura Pastara, sāksim ar jums. Kam jautāsiet? Es gribētu jautājumu uzdot, kā par vēl vai ilgais vārdus. Un ko jautāsiet? Esmu pat
Esmu paskatījies, iepazinies par BPVLD karakstu prēmi, nauda atvaldu krātā. Esmu konstatējis, ka karakstu, protams, tas ir pozitīvi, apsveicami daudz savu cilvēku. Es pateiktot izglītības un pateiktot arī no darbošanās, jo tikai daļa nāk no privātā sektora. Mēs zinām, ka darbības veicinēja vai darbinieku zemnieku saimniecībās. Un jautājums pretojoši, kā jūs iedomājaties to pašvaldības modeli, administrācijas darbu, vadīsim, īsumā pastāstīt, ko redzētu nākot pašvaldības administrācijas darbā. Jā, labi, paldies par jautājumu. Tas pirmais, ko es gribētu atbildēt par mūsu sarakstu un akcentēt to, ka mūsu sarakstā ir lielākā daļa cilvēku patiesībā ir atgriezušies un atgriezušies no vai nu no galvaspilsētas vai nu pat no ārzemēm. Un patiesībā mēs tam apvienojušies ar tādu mērķi, lai rādītu paraugu tam, ka var atgriezties Latgalē, ka te var dzīvot, un mēs gribam darīt šo vidi ļoti pieejamu, sakārtot un parādīt arī citiem, ka šeit ir forši dzīvoti. Tas ir pirmkārt. Ja mēs runājam par domu, tad, protams, ļoti svarīgi un numur viens, tā ir komanda. Kāda būs komanda? Un ir komandā gan līderi, ir komandā tie, kuri dara praktiskās lietas, un ir komandā faktiski ir komanda sastāv no dažādu, un tas ir svarīgi, ka mēs dodam katram darīt visatbilstošākās lietas. Un tā ir man tas ir atslēgums. Vai saņēmāt atbildi? Nu, labi. Būs labi. Paldies. Tā, Āris Elsts, kāds ir jūsu jautājums? Savu jautājumu es adresēšu Ilgas Zalānes kundzei. Jūs savā programmā minat, ka izveidosiet eksatnozi zinātņu ceļu un stiprināsiet tešošās arotu izglītādes. Jautājums būs, uz kādas bāzes jūs domājat izveidot eksatnozi zinātņu centru? Un vai jūs pašvaldības dibinātu arotbiedrības, arotizglītības iestādi? Kā jau es pirms tam minēju, ka patiesībā sakārtojot šo te izglītības sistēmu kā tādu un saprotot, kurš skolas ir efektīvs vai nav efektīvs, mēs noteikti varam atrast līdzekļus eksakto zinātņu centru izbūvēt. Vai patiesībā mums ir novadā pietiekami daudzas telpas, kur to noteikti var ierīkot. Piemēram, viena no tām ir Preiļu otrā vidusskola, kur ir, manuprāt, 190 skolēnu tikai. Es pieņemu, kas noteikti par skolas telpu uzskaču, un telpas mums noteikti ir. Un, protams, jautājums ir par speciālistu piesaisti, bet tas ir atkal pašvaldības darbs runāt. Jau es pieņemu, kad ar absolventiem, kas ir absolvējuši Preiļu valsts gimnāziju, kur šobrīd ir studenti, un ka tas ir darbs ar viņiem, kādā veidā arī veidot šo te sinerģiju. Par arotu izglītībām mēs vienkārši gribētu stiprināt šīs te arotu izglītības kā tādu, jo es kā darba devējs zinu, ka mums ir ļoti svarīgi arī cilvēki, kuri ir ļoti labi. Vai saņēmāt atbildi? Paldies! Laiks Marutai Plivdai savu jautājumu uzdošanai. Jā, savu jautājumu es uzdošu Petra Rezinska kungam. Un, nu, saņemam pārmetumus, ka mums te Preiļos kaut kas nav labi, bet jums Riebiņos ir dārgākā apkura Latvijā, tas ir 63 eiro par megavatstundu. Un vēl ir jautājums, tad, ja jūs būsiet Preiļu novadā, tātad, ko jūs veiksiet gan atkrituma apsaimniekošanas labā, varbūt arī kādus uzlabojumus veiksiet tātad apkures uzlabošanā. Un vēl viens jautājums, ko jūs esat darījuši Riebiņu novadā, lai radītu jaunas darba vietas. Nedzirdam. Paldies par jautājumu. Riebiņu pašvaldība ziematā Riebiņos apkuri mums nodrošina akciju sabiedrība turība. Un
sniedzot šo apkures pakalpojumu iedzīvotāji un pašvaldības iestādes, kas saņem šo pakalpojumu, norēķinās par patērēto reālu siltumu, ko uzskaita siltuma mērītājs. Un reāli maksa mums iestādē sastāda tātad diezgan racionāli un ekonomiski pamatotu, jo mēneša laikā sešāžu apkures izmaksas sastāda 5000. Ja, lai mēs nodrošinātu paši šādu apkuri, mums kurinātāji vajadzētu samaksāt 50% no šīs izcenojumā. Kur vēl tātad kurināmais? Un ja 20 tātad dzīvokļiem nodrošināt apkuri un pašvaldībai celt katlu māju par 500 000 eiro, es domāju, neviens nodokļu maksātājs nepiekritīs tādu greznību, lai nodrošinātu 20 dzīvokļiem. Paldies. Saņēmāt atbildi? Daļēji droši vien laika pietrūka. Labi, paldies pārējiem pie nākamā jautājuma, bet pārējiem četriem kandidātiem būs iespēja savu jautājumu uzdot jau pēc brīža. Novadā ir stipras katolicisma tradīcijas, un būtiskākā jaunā novada lielais ieguvums ir Aglonas bazilika kompleks. Tam ir liels sakrālā turisma potenciāls, bet arī Aglonai pieguļošās ezeriem bagātās Latgales ainavas arī vēl līdz galam nav izmantotas kā lauku turisma piesaistas vieta. Kā padarīt Aglonu un tās apkārtni par starptautiskas nozīmes turisma objektu? Laiks atbildēja līdz minūtei, sākam ar Āri Elstu. Paldies par jautājumu. Noteikti Aglona ir pērle novada kontekstā, gan kā turisma objekts, gan kā sakrālā vieta, kuru noteikti apmeklēs daudzi apmeklētāji ne tikai 15. augustā, bet arī ikdienā. Tā mums ir jārada vienota kompleksa pieeja, lai izveidotu turismu pakalpojumu grozu, kur mēs ietvertu ne tikai Aglonu, bet arī gan Preiļus, gan Riebiņus, tā lai šie te pakalpojumi būtu pieejami un pievilcīgi turistiem, un lai viņi atgrieztos Preiļos nevienu vienu reizi. Tāpat jārada iespējas gan nodrošināt viesus ar naktsmītnēm, ar ēdināšanas pakalpojumu nodrošināšanu, bet ja atgriežamies pie Aglonas jautājuma un šie tiem dabas skatiem, kas mums ir bagāti, tad noteikti tas ir jāizmanto, un noteikti sadarbībā arī ar baziliku un citām reliģiskām konfesijām šis tikai jautājums ir jārisina kopīgi, lai mēs stiprinātu savu kapacitāti. Paldies, Laura Pastara. Kāds ir jūsu redzējums? Īstenībā jau katrai pakaldībai, kas pīdienās kā jaunām teikt novada, ir tava pēda. Un šajā gadījumā es skatotu, ka ir jāstiprina kurš informācijas centri. Bet attiecīgi turis informācijas centri arī jāstrādā uz to savu pēlu ir maksimāli. Es jāiegūt un turis, gan visus tos labus, ko var turis, un mēs turis, ka pēdāvā, mēs viņi apmierinātu ar saņemtiem pakalpojumu. Paldies, Pētera Rožīnski. Ko atbildēsiet? Manuprāt, turismas ir tā joma, ko Preiļu novadām būtu jāatpīsta, jo mums ir ļoti skaists novads ar ļoti daudziem ezeriem, ar kultūru vēstures objektiem, un šeit turismu informācijas centram būtu īpaši jāpiestrādā. Un jaunai novada domē jāstrādā pie koncepcijas turisma attīstībā. Paldies, Ārī Vucāni, vārds jums. Es sākšu ar to, ka Preiļu novads turisma jomā ir viens no inovatīvākajiem un veiksmīgākajiem novadiem Latgalē.
Un mums šeit ir veiksmīgi iesākta virziena, kurus tagad paplašinātajā notiekā mēs mēģināsim attīstīt tālāk. Jautājums ir, cik daudz pie šī piepildījās ir priekšējā Antonas novada doma. Visas Cirīšā dabas parka komplekss atlūmas ir atgrūta un pārējais. Tiešām varētu trūkt ar magnētu un savā ziņā attīstības tādu centru. Tā kā šeit potenciāls ir ļoti liels, bet lai mums šobrīd būtu jāpiefinē tieši kādus soļus, mēs šai virzienā spēsim. Es pieļauju, ka mums ir jāuzsāk šis mērķis, bet soļus, lai definē paši uzņēmēji. Ja runājam par Aglonas ciemu un šo novada daļu kopumā, tad mums jāsaprot, ka ir svarīgi, lai tur būtu dzīvība un saimnieciskā rosība visi gadi garumā. Labi, līdz ar paldies. To ir citas prioritātes. Paldies, Ēvalda Vilcāna. Kāds ir jūsu viedoklis? Jā, paldies. Nu, man laikam tik atliek pievienoties, jau izteicās kolēgi. Un es tikai gribu piebilst, ka mums ne tikai Aglonas bazilika un Zilo ezaru zeme, kur vairāk pārstāvēts ir Riebiņu novads bijušais, bet tāpat mums ir Preiļu pils ar parka kompleksu. Un es domāju, ka iesaistot, teiksim, arī vienlaicīgi Aglonas baziliku, jābūt kompleksā pieejai vienlaicīgi, lai turists apmeklētu Preiļu parku. Tālāk viņš dotos uz Aglonas baziliku un atpūstos pie ezera. Paldies! Paldies! Maruta Plivda, jūsu atbilde. Aglona mums ir unikāla vieta, un te pirmkārt ir jābūt ļoti labai sadarbībai ar katoļu draudzi, lai kopīgi risinātu dažādas jautājumus turistu piesaistē. Un pašlaik jau ir daudz ko izdarījuši. Katoļu tad vadībā, un lai šī sadarbība turpinātos, ir jābūt noteikti dialogam, bet Preiļu novads un Preiļu mēs tagad ar esošo pozīcijas deputātu komandas atbalstu esam izdarījuši ļoti daudz labus darbus. Mēs arī esam atjaunojuši vēl vienu pērli, tā ir Preiļu pils, Preiļu parks ar 42 hektāriem, tad mums noteikti ir jāskatās uz Galēnu muižas kompleksu un parku, tad mēs nedrīkstam arī aizmirst uzņēmējus, kuri paši rada dažādas idejas, piemēram, kaut vai Silajāņos varētu būt motora muzejs, un mums ir daudz, ļoti daudz tādu unikālu vietu, kā Leļu muzejs, metāla mākslas galerija un tā tālāk, kas ir ļoti liels resurss turismā. Paldies, jā. Attīstībai nākotnē. Paldies, un Inga Zalāne, kāds ir jūsu skatījums? Es noteikti lepojos par to, ka dzīvoju vienā no visskaistākajiem Latvijas novadiem, un Aglona tiešām arī ir tiešām tāda pērle. Esot un gatavojoties tagad vēlēšanām, mēs arī apbraukāju novadu, bet, diemžēl, tieši Aglonā un Aglonas pilsētā mēs redzējām diezgan daudz nesakoptas vietas, neattīstītas vietas, kad reikšanas tam varētu būt tāds, kompleks. Bet patiesībā parunājot ar vietējiem iedzīvotājiem, sapratām, ka atvēja draudze liek šķēršļus un negrib iesaistīties. Tāpēc, manuprāt, esot tur un secinot, ka šīs problēmas ir jārisina un jāiet ar atvēja draudze un jārunā. Un, protams, viennozīmīgi ir tas, ka ir jāveido tādu turismu maršrutu, kad iedzīvotājs ir turists, viņš var uzturēties mūsu novadā vismaz divas nedēļas un būt priecīgs un atpūties un laimīgs un gribētu atgriezties vēlreiz. Paldies! Un tagad laiks replikām, ja tādas ir. Man ir replika. Es nezināju, ka Preiļu pils jau ir atjaunota. Tātad mēs arī visus atlikušajos gadus varēsim stāvēt pie pils žoga un viņu pavērot. Kam jūs adresējat? Martas Pļūdes kundzei. Jā, Preiļu pils tiek atjaunota un izdarīts ir Vucāna kungs ļoti daudz un ļoti žēl, ka jūs nebalsojāt par šī objekta atjaunošanu. Un neskatoties uz to, kā jūs bijāt pret to, šie darbi notiek un žogs vēl nav noņemts, tāpēc, ka tūlīt uzsāksies divu Eiropas Savienības projektu realizācija gan pirmajā stāvā pils, gan arī otrajā pils stāvā. Un nepaies ilgs laiks, parks jau ir atvērts apmeklētājiem un kļūst aizvien skaistāks un pievilcīgāks. Un nepaies ilgs laiks, kad jau mēs visi varēsim arī ieiet iekšā un baudīt
kulinārā mantojuma labumu uz Priekšpilī. Es nebalsoju preti, es atturējos. Tā ir jūsu atbildība, kā jūs tiešām pabeigsiet visu to, ko jūs šobrīd solat. Labi, paldies. Tagad pārējiem pie savstarpējās izjautāšanas. Nākamajiem četriem kandidātiem vārds konkurentu izvaicāšanai. Jautājumu varat uzdot tikai vienam. Jautājumam laiks viena minūte, atbildēja tāpat. Vārds Ārijam Ucānam, kam jautāsiet? Es pirms es gribu izteikt atbalstu Zālānes kundzei. Es uzskatu, ka tādi cilvēki kā viņam, tas ir risinājums ļoti daudziem izaicinājumiem mūsu novadā un novēlu viņai veiksmi šādās vēlēšanās. Mans jautājums būs adresēts Vilcāna kungam. Vilcāna kungs, 2017. Gada vēlēšana programmā jūsu partija un jūs personīgi solījāt 90% nekustamā īpašuma nodokļu atlaidi daudz bērnu ģimenēm, atlaides jaunajiem uzņēmumiem, renovētajām mājām. Pagāja 3 gadi, tā kā jūs neko šajā ziņā nedarījāt. Tad deputāts Arguzs Zīmēns pagājušā gada beigās virzīja šos priekšlikumus Peļu novada domai, jūs nobalsojāt pret. Mēs jautājums ir tāds, Vilcāna kungs, vai ir labi melot daudz bērnu ģimenē, renovēto māju īpašniekiem un jaunajām ģimenēm? Jā, paldies par jautājumu. Redziet, lieta jau ir tāda, ka ne visus solījumus var izpildīt reāli. Pie tam arī jūsu iesniegtais priekšlikums, jā, viņš nebija tā sagatavots, lai viņu varētu, par viņu varētu nobalsot un pieņemt lēmumu. Tāpat uz šo brīdi, ņemot vērā pašreizējo situāciju valstī, ir nodokļu atvieglojumi gan daudzbērnu ģimenēm, gan uzņēmējiem, ka tiek atlikti šie nekustamā īpašuma nodokļa maksājumi. Un, ja, teiksim, turpmāk šī situācija uzlabosies, tad arī varēs, teiksim, padomāt par kaut kādu nodokļu atvieglojumu piemērošanu. Pagaidām, es godīgi atzīstos, ka tas pagaidām nav iespējams, gan ar esošo valstī situāciju, gan ar to, ka pašvaldības ieņēmumi nāk no nekustāmā īpašuma un paldies. Iedzīvotāju ienākuma nodokļa. Paldies. Un mēs visi zinām, paldies. Ka iedzīvotāju ienākuma nodoklis daļa tiek jau pārskaitīta valsts budžetā. Mums paliek uz šo brīdi, laikam ir tie 75%. Paldies! Bet Paldies, jūs jau pārsniedzāt laiku. Tādi, teiksim, šie jautājumi, kas saistīti ar nodokļu izmaiņām, varētu tik pieņemt. Jā, lūdzu, tad Evalda Vilcāni, jūs varat uzdot savu jautājumu kādam no kolēģiem. Jā, nu es laikam atgriezīšos pie programmām un es tātad gribētu uzdot jautājumu Ārijam Ucānam. Jūsu viens no punktiem programmas saistībā ar budžeta pieņemšanu skan aptuveni sekojošie, ka nepieļaut pašvaldības budžeta pieņemšanu vienas personas vai atsevišķas grupas interesēs. Man nav saprotams, kā pašvaldības budžetu var pieņemt šādo, teiksim, šim mērķiem, jo, kā mēs zinām, tad par pašvaldības budžetu balso deputāti, un tas ir domāts novada attīstībai, kurā ir iekļauta gan iedzīvotāju nodrošināšana ar nepieciešamo, tāpat arī ar pašvaldības iestāžu uzturēšanu. Paldies! Vilcāna kungs, kad pēdējo reizi opozīcijas deputātiem ir bijusi iespēja pilnvērtīgi iesaistīties budžeta veidošanas darbā? Tas ir jautājums, uz kuru atbildes zina Preiļu novada domes darbinieki un vadība. Šogad mums tika noliktas priekšā tāpēc jau pilnīgi sapratotiem. Mūsu domes vadības stils ir tāds, ka viņi par visu padomā un deputātiem un iedzīvotājiem vairāk ne par ko nav jārūpējis, vienkārši atliek tikai pacelt roku. Un tā kā arī jūs esat nobalsojis un pacēlis roku par šo budžetu, tad man jums ir, piemēram, konkrēts jautājums.
Šajā pandēmijas laikā, kur daudz lietas ir apstājušas un reāli nenotiek, dēļ kultūras centram administratīviem izdevumiem jūs balsojāt par to, lai tiktu piešķirta 60 tūkstoši eiro, kas ir 30 vairāk nekā dzīvokļu remontiem Preiļu pilsētā. Paskatīt, kā var iztērēt 250 eiro katru darba dienu administratīvajiem izdevumiem. Jā, paldies, es atbildēšu, jo redziet, budžets jau netiek pieņemts uz vienu gadu. Viņš tiek pieņemts uz visu gadu, un neviens nav paredzējis, kādi, teiksim, šodien dienas šie pandēmijas apstākļi. Un šie nauda droši vien netiks izlietota, un viņu varēs izlietot arī citiem mērķiem. Teiksim, tāpat sociālai nodrošināšanai, izglītībai vai medicīnai, vai arī kaut vai, teiksim, pilsētas ielu un rajonu sakārtošanai. Paldies! Tieši līdz sociālajai aizsardzībai šī nauda arī neaiziet locāme, kungs. Mm-hmm. Labi, turpinām. Nu, pagaidām mēs vēl neesam veikuši budžeta grozījumus. Paldies. Tās tie tiks izdarīti, tiks iesniegti priekšlikumi un jūs arī redzēsiet. Paldies, laiks Pēterim Rožinskim savu jautājumu uzdošanai. Jaunizvietotā novada dome. Laiks Pēterim Rožinskim savu jautājumu uzdošanai, lūdzu. Preiļos daudzas lietas lēni virzās, ja neteiktu, bet vairāk stādījā. Jo kopš padomu laikiem neskartais centra laukums un autoostas liktenis, pilsētas arī esošā Daugavpils ielas malā garām braucošā. Mēs redzam, kā mums virsū skatās no grošu kaudzēm. Tātad, un Lino fabrikas teritorijā šausmīgā stāvoklī, un viss tas nu, ir centrā. Vai, Marota, jums neliekas, kad bija laiks to jau izdarīt? Kam ir jautājums adresēts? Marota Pliuda. Jā, paldies par jautājumu, Pēteri. Tad par Daugavpils ielu bijušo Linu fabrikas teritoriju tikai pagājušā gadā mēs esam iegādājušies daļu no zemes savā īpašumā. Un līdz ar to arī varam uzsākt kaut ko darīt un iepriecināšu jūs, jo tūlīt ir noslēgts jau līgums ar būvnieku. Un mēs būvēsim angāru telpas atkal uzņēmējiem, kur viņi varēs uzglabāt savus dārziņus, lai pēc tam realizētu viņiem izdevīgajā laikā. Un šeit ir iesaistīti 7 uzņēmēji, kuri ir parakstījuši apliecinājumus un vēlas izmantot šīs telpas. Tā kā šī teritorija sāk pakāpeniski tiek sakārtota, un ēkas, bet daļa zemes, kas atrodas pa vidu, vēl joprojām pieder privātīpašniekam. Ja runājam par autoostu un pilsētas centru, tad autoostu arī mēs nopirkām savā īpašumā tikai 2019. Gadā. Bija jāveic pilsētas centra detāla plānojums, ir jau skiču projekts, un tūlīt izstrādāsim tehnisko projektu, un pilsētas centrs mums tiks pārbūvēts. Saņēmāt atbildi? Nē. Graustu problēmai, manuprāt, jābūt skarbākam risinājumam. To varēja jau gadiem ilgi risināt, piespiežot uzņēmējiem rīkoties. Uzņēmējs viena firma bankrotē ir parādā pašvaldībai. Viņš pārdot īpašumu nākošajām uzņēmumam, tas uzkrāja atkal parādus. Tādēļ mūsu valsts likumdošanā. Diemžēl arī ir vietas un vietas, kur pašvaldība Paldies. Jūtas diezgan bezspēcīgi. Paldies. Un Inga Zalāne, kam jautāsiet? Vēlreiz paldies arī Lucāni par atbalstu, bet jautājumu es uzdošu Mārim Kastram. Labi, cik zinu, tu jau esi vairākas reizes kandidējis pašvaldību vēlēšanās un arī dabūjis tā kā deputāta mandāta, bet vienmēr no tā es jāteiktu. Saki man lūdzu, cik ir ētiski vēlētāji priekšā ir kandidēt vēlreiz, un kas ir tie tev pasilties ar mērķi, ko tu vēlēsi ar to panākt. Kandidēt, tikt un atteikties. Paldies. Labi, paldies par jautājumu. Es atbūtu, ka es tikai vienu reizi esmu.
pēc nulis deputātu mandātu kāds nevēlā. Un otram kārtām tikko pievienojot pagājušajā sastāvumā es redzēju, ka aptvērtu pārvaldi bija tikko izveidota. Un, teiksim, es varu aptvērtu pārvaldes vadītājiem, es varu daudz vairāk izdarīt, kā es varu tāds tajā sastāvumā. Līdz ar kārtu pieņemt šāds tajā. Bet šodien ir situācija. Aptvērtu pārvaldi ir izveidota tā, un ir izveidota tā, ļoti kvalitāti pakalpot. Sociālā palīdzība visiem sapārtos ļoti augstā līmeņa. Un šobrīd esmu gatavs, tā es izveidojos savu komandu. Esam sanākuši līdzīgi domājuši cilvēki, tādu jomu pārstāvi. Līdz ar to esam gatavi, tādu pašvaldībā veidot komandu. Esmu gatavs arī vadīt jaunā Paldies, mums diemžēl problēmas ar skaņu. Cerams, ka atbildi saklausījāt. Vai drīkst lūdzu piebilst? Jā. Jā, es gribu izteikt atbalstu Laurim tajā ziņā, ka tikko bija izveidota labklājības pārvalde un bija ļoti svarīgi Laurim Pastaram palikt šajā amatā. Labi, paldies jums un tad turpinām ar jautājumiem. Vai turpināsiet darbu pie rekreācijas centra īstenošanas? Atbildiet lūdzu ar jā vai nē un ar īsu teikumu kā pamatojumu. Āris Elsts. Viennozīmīgi šo jautājumu es nevaru atbildēt. Jāskatās, kādi uz šo brīdi būs finansēšanas mehānismi un instrumenti. Ja būs iespējams piesaistīt Eiropas Savienības līdzekļus vai valsts atbalsta instrumentus, tas ir viens scenārijs. Ja tas ir pašvaldības budžets, tas ir cits scenārijs, bet noteikti visam pamatā ir ekonomiskais pamatojums. Noteikti pašvaldības iedzīvotāji ir pelnījuši gan baseinu, gan rekreācijas centru, un pie tā būs jāstrādā un jādomā. Paldies. Vienā teikumā lūdzu. Marota Plivda. Jā, es gribu piebilst to, ka situācija mainās katru gadu, un pašlaik ir COVID-19 pandēmija valstī, un ir jāskatās situācija nākotnē, kā tās, tā veidosies, un tad ir jāpieņem lēmumu. Inga Zelāne. Esmu par to, lai Preiļu novadā izveidotu tādu centru, kurš būtu unikāls, kurš nebūtu pieejams ne Daugavpilī, ne Rēzekne, ne Jēkabpilī, ne Lietuvā. Patiesībā izveidot tādu centru, uz kuru ekrām draugtos no visām šīm vietām. Esmu par to, bet neesmu par aizvēršās vietas saglabāšanu, kas šobrīd ir ieguldīta lielu nolūku. Evalds Vilcāns, jā, nē, un viens teikums pamatojumā. Jā, paldies. Es esmu par to, lai viņu atjaunotu, jo iedzīvotājiem ir tiešām nepieciešami pirts skaistums, kopšanas un arī baseina pakalpojumi, bet šeit tiešām viss būs atkarīgs no finansējuma, vai būs Eiropas finansējums, vai valsts. Paldies, jo pašvaldībā vienai pašai tiešām ir grūti. Paldies, Pēteris Rožinskis. Manuprāt, šis pakalpojums ir Preiļu novada iedzīvotājiem nepieciešams, bet ir jautājums, vai tas ir atbilstoša ēka ieguldītie 250 tūkstoši, un šī ēka, manuprāt, nav atbilstoša. Labi, labi. Arī Sūcāns. Nē. Šim konkrētajam projektam vairs nav nekāda ne finansiāla, ne etiska, ne morāla saguma. Un Lauris Pastars. Kā es jau reiz minēju, ka tas noteikti jāpiesaist eksperti, lai zinātu, bet jāfinansēt pakaldības budžeta noteikti. Paldies, un tad noslēgumā jautājums, uz kuru gan lūdzu pieturēties pie kārtības, jā vai nē. Pēc knābu un prokuratūras izmeklēšanas tiesai nodot kriminālu lietu ar apsūdzību par dokumentu viltošanu Preiļu domē, tajā skaitā 6. septembrī Daugavpils tiesā gaida arī pašreizējo domas priekšsēdētāju Marutu Plivdu. Uz brīdi viņa bija atstādināta arī no amata. Tiesa vēl tikai būs, apsūdzētie apsūdzības noraida. Jautājums, vai atbalstāt situāciju un tādu pēc vēlēšanām novadā var izveidoties, ka pašvaldības vadībā var strādāt cilvēki, kas apsūdzētu kriminālu lietā, un vai esat gatavi strādāt kopā? Laura Pastara, lūdzu. Nē. Jā vai nē? Nē. Nē. Vārds Ārim Elstam. Nē. Maruta Plivda, jūsu atbilde.
Mēs neesam notiesāti vēl. Jā. Inga Zalāne? Viennozīmīgi nē. Vārds Evaldam Vilcenam? Redziet, tāds diezgan provokatīvs jautājums. Un par vainīgu var atzīt tikai tiesa. Un kad būs tiesas spriedums, tad mēs varam arī runāt par to un atbildēt uz jautājumu, jā vai nē. Labi, paldies, Pēdera Rožinski, jūsu domas? Domas vadībā jābūt cilvēkam ar nevainojumu reputāciju. Un pietiek ar to, ja esi sasmērējies, tad arī pietiek ar to. Tad jā vai nē? Nē. Un arī Vucēnu, kā jūs domājat? Nē. Paldies, ar šo arī tad noslēgsim debatu. Es novēlu, lai jaunizveidotajā novadā būtu labāks interneta pieslēgums. Paldies jums, partiju pārstāvi, par piedalīšanos un paldies jums, skatītāji, par skatīšanos. Visu labu!